Šā viedri atbrauc uz Eiropu, uz Eiropu pēc kultūras. Pēc futbola kultūras uz Lietuvu, kur spēlē Liepāja pret Jelgavu. Diemžēl stadions foršs. Skatīsimies, kā būs tālāk. Gribētos teikt, ka futbols ir tās pavasarīgs, bet jā, ir jau jūnijs. Savukārt Arkādijs ir Jelgavas trenera Kubareva acis. Jo viņš vēl sēž karantīnā. Šobrīd Jelgavē laukumā ir trīs liepājnieki, tā kā nes cik liepājnieku laukumā ir liepājai. Laukumā ir arī rubrika Dainis, galvenais ierocis, slepenais Kristians Damiens Torres. Liepāja veic maiņu un, nu, principā, liež jaunu komandu virsū. Rezultāts vēl joprojām 0-0. Pilnīgi nejauši mažais stadionā satiku sporta žurnālistu Niku Gaigalietu. Sveiks, Niks! Kā tu šeit nokļuvi? Amisanti, bet ar pašu operatāru, kas tagad filmē materiālu. Lieliski, un varbūt kādas tavas prognozes pa šo virslīgas sezonu? Es, man liekas, par čempioniem ieliku Riga FC, nu pateicoties tam, ka tur ir budžets. Ļoti oriģināli, jā. Budžets paliels, tie uzvārdi, papīri, baigi spēcīgi, bet... Jo tur jau vēl man ainās atklāja, ka spēlētāji kopā treniekšie karantīnā. Viņi nenormāli trenējās. Nu, ļoti laimīgi viņi nebija. Es viņam zvanīju, un es saku, viņam trīs treniņi. Kats treniņš pa pusotru divām stundām. Tu ir speciāli aizvesi svarstieņi ar visiem tiem rimbuļiem, vai kā viņš tur savs cilvēkiem. No rīta svarstieņi, pēc tam viņiem skriešana pa kalnu. Tad viņiem ir tas, un tad viņiem ir peldēšana. Esot ūdens silts, esot plus 12. Ļoti labi. Nu, no kāds būs itī formā olimpiskajā? Jā, tie trīs ukraiņi būs. Trīs ukraiņi treneri kempingā. Jā. 14 jā, dienas. Jā, viņi, nu, treneriem jau, nu, vienkārši viņam gribas kādu trenēt. Un tie trīs ir par rokai. Spēle beigusies. 0-0 bija vērts braukt uz Mažeķinu.